Re, viss ēters ir te! Pirmo reizi Rīgas saksofonu kvarteta mūziķi satikās 1992. gada 5. maijā Lielās ģildes Minsteres zālē. No studijām Pēterburgā bija atgriezies saksofonists Arts Sīmanis, tagad jau Latvijas mūzikas akadēmijas profesors, un izveidoja tolaik Latvijai neierastu saksofonu kvartetu. 30 gadi aizritējuši, atklājot daudzus latviešu komponistu jaundarbus, rakstītus īpaši saksofonu kvartetam. Jubilejas koncertā sestdien, 21. maija vakarā, vecajā Svētās Ģertrūdes baznīcā skanēs neliela daļa no šiem opusiem un pastāstīs Ilze Strenga. Rīgas saksofonu kvartets 30. Jubilejas koncerta lielo mēģinājumu vecās Svētās Ģertrūdes baznīcā saka ar savu muzikālā drauga komponista Jākaba Jančevska svinīgo opusu. Arī izpildītāji ir kvarteta draugi. Citam instrumentālisti Elīna Enzela un Gundars Freibergs, ērtjelniece Kristīna Adamāte un Kūris Aveso, diriģenta Jurģa Cāboļa vadībā. Repertuāru izvēle latviešu autori garīgā mūzika. Koncertām to visu to repertuāru mēs nevarētu nosaukt tā kā tiešām tādu ļoti tādu garīgo mūziku. Šeit būs arī Uģa Prauliņa skaņdarbs, kurš varbūt iet drusku citu ceļu, bet šoreiz mēs esam izvēlējušies tādu vienu jaundarbu. Mēs uzaicinājām Georgu Pelēci uzrakstīt vienu tādu nelielu skaņdarbiņu, kas būs koncerta ievadā, tādu gaišu koncertu uvertīru. Darbosimies ar Erika Ešenvalda mūziku Go and the Four Winds. Kurš arī ir tāds ļoti simbolisks skaņdarbs, kurā mēs katrs no kvarteta prezentējam kādu debesu puses vēju, kā mēs katrs esam izcēlušies, cik dažādi raksturi mums visiem ir. Rīgas saksofonu kvarteta sirds ir Artis Sīmans, kurš cauri gadiem savā izveidotajā kvartetā pratis aizraut 15 izcilus latviešu saksofonistus. Daudzi no viņiem ir meistars skolnieki. Ansamblim ir vadošā loma akadēmiskās saksofonu mūzikas attīstībā un popularizēšanā Latvijā. Tas nav bijis viegli, bet tas ir bijis ļoti skaists laiks. Tiešām ļoti daudz koncertu programmas sadarbība ar izciliem citiem māksliniekiem. Tie ir bijuši daudz ceļojumu, laikam kādās 35 valstīs esam bijuši. Tā kā tie iespaidi ir ļoti bagātīgi. Kvartets sastāvā šobrīd muzicē Katrīna Kivalnietes Cābola, Ainars Šablauskis, Baiba Tihena un Rudolfs Pēteris Rubens. Arī pats Artis Sīmans. Viņš ir vienīgais, kas palicis no paša pirmā sastāva pirms 30 gadiem. Mēs visi kaut kur ejam viens otram pretī un tomēr atrodam kaut kādu kopsaucēju, lai arī mums kāda strīda ir, bet tie ir radoši strīdi. Tā ir tā dažādība, ko mēs darām, un tas, ka mēs to darām kaut kā cita vārdā, nevis, ka tas ir darbs, tā ir tāda īpaša mīlestība. Koncerts izskanēs 21. māja vakarā vecās Svētās Ģertrūdes baznīcā, bez maksas. Ilze Strenga, Revo Freimans, Latvijas televīzija.